Saeimā ievēlētās partijas sākušas konsultācijas par nākamās valdības izveidi. KPVLV joprojām uztur Alda Gobzema kandidatūru premjerministra amatam, bet jaunā konservatīvā partija sarunas ar citām partijām pati nerosinās. Turpina Madara Līcīte. Tas, cik ātri izdosies vienoties par nākamo valdību, ir atkarīgs no partiju spējas atkāpties no savām ambīcijām. KPVLV joprojām uztur savu pārstāvju Aldu Gobzema kandidatūru premjera amatam, lai arī kulāros jau izskanējis, ka valsts prezidents nemaz neplāno viņu lūgt sastādīt valdību. KPVLV uztur savu kandidātu, tas ir mani, un uzturēs visu šo pārunu procesu. Vai KPVLV ir gatavi mainīt viedokli un meklēt kompromisu kandidātu, varētu būt zināms pēc rīt paredzētajām KPVLV sarunām ar attīstībai pār. Šis, manuprāt, ir tāds mirklis, kurā partijām ir jāpārvar aizvainojumi, ir jāpārvar kaut kādas personiskas emocijas un ir jāapzinās tas, ka šis ir brīdis, kad ir jāvienojas par kopīgu darbu. Mēs neesam iecirtīgi, mēs esam ļoti pragmatiski. Mēs uzskatām, ka šajā saimā ir iespējams izveidot vairākumu koalīciju, kas var vienoties par saprātīgu reformu programmu. To, ka ar valdības izveidošanu arī šoreiz neveiksies ātri, norāda arī aizjušās valdības galva Māris Kučinskis. Es neesmu īpaši apmierināts ar šo statusu. Arī tā diena, kad saima būtu gatava balsot, protams, būtu jauns posums. Jau redzams, ka pat teorētiski ātrākais laiks ir decembra vidus valdībai. Saimas kulvāros kā kompromisa premjera amata kandidāti tika apspriesti vairāk uzvārdi – Edgars Rinkevičs, Pūcis un arī Daniela Pauļuta. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.